Serkant? Ja. Srce se opomzi. Moj god. Prijek se. Magone. Smajc. Un daudz kas vēl. Kas ir Serkants? Jā. Serkants? Kas ir Serkants? Serkants ir pati dzīve. Serkants ir mans liktenis. Nē, vienkārši. Mums to neizdodās atrast atbildi arī viss izrādes laiku. Principā izrādes sākās ar jautājumu, kas ir Serkants, un izrādes beidās jautājumu, kas ir Serkants. Un tur tāda... Serkants ir dzīves spars. Aktivitāte, vēlme dzīvot. Spriedze.